nedaudz atpakaļ. Vardaņjāns, varbūt viņš centrējas, ļoti labi piespēlē Vardaņjāna izpildījumā, Bumbers sodlokumā, bet nu, tagad kļūdās Klimaševičs, Uldrikis! Un Uldrikis atspēlē trīs pretiniekus un viens pret nulē! Roberts Uldrikis vienatnē atspēlē visu Daugavpils komandas aizsardzību un spēles sestajā minūtē. Roberts Uldrikis izvirza vadībā futbola skolu Meta Latvijas universitāti. Ne tas skaistākais gols, bet darba gols Uldrikim. Vienatnē atspēlē visu Daugavpils aizsardzību Uldrikis un beigās no 3 metru attālumu ļoti pārliecinoši ierēda bumbu vārtos. Nekāda varianta Davidovam un Meta spēr vēl vienu platus.